teiktu, ka es arī personiski nodarbošos ar nilzirgu, kas dzīvo mūsu zoodārzā. Es... Ar žirafe, kāpēc nē? Ar žirafem viss kārtībā, viņam jau ir sponsori. Jā, ar tas nabagais. Ar nilzirgam nav trūkst. Ar nilzirgu, viņš viens pats palicis, viņi bija divi tā. Ar citos zoodārus, ja kāds ir redzējis, jā, viņi tādi jautri, viņi tur var skriet arī mūsu visu laiku. Abi divi tur gulēšā pašu, bet palikt. Savienība varētu vairāk par tiem blāčiem tur vai kaut kādiem tādiem kopienai raksturīgiem tādiem rūpēties. Tas ir mans personīgais. Krievu savienība rūpēs par nilzirgu. Par vilkiem. Krievu savienība grib rūpēties par nilzirgu. Ko man saprast, ka šito ir tāda vēstījuma? Pasaulē mainās tomēr.